câte limbi sunt gate. Comenzii musidem stusus de visindemis în servire a cadao de 1 februarie Lissabona. Trenez no fiecă gătuma. Comenzii tremeres e Sandra un Ana Nunes. Marijas lēma šodien mītojas un negrib izpildīt visu, ko liek pingrotāja laukuma lēntai darīja. Neklausa. Parasti portugāles pingrotājas ļoti emocionālas, deistas, kustīgas. Žēl, ka lentas starts Marijai nebija īpaši veiksmīgs. Lūk, savos ekrānos jūs redzējāt Rinvaldi Šmiti, sēžot un vērojot mākslas vingrošanas sacensības. Viņam arī ir Latvijas ilgadējā un izcila trenere mākslas vingrošanā. Izaudinājusi daudz Latvijas čempionu.